Bet kas rada to atšķirību, ir tā personīgā pieredze ar naudu. Nav tāds sajūta, ka likumi kaut kur netiek līdzi inovācijā. Tad, kad investē, tu gribi sākt, tev uzdod tik daudz jautājumus brīdina, tu tik daudz tā kā pārpasargā to investoru, kad vienkārši daļa nekad neuzsāks. Ja man labs piemērs bija, ka tērēt mēs varam instantly, bet visu, krāšanai, vai tu esi strādājis bankā, jā. Ir bišķi lēnāk nekā, ja mēs nebūtu regulēti, bet tas vairāk nav kāds tur liels deal breakers, ka tāpēc, ka mēs esam regulēti, mēs neko nevaram izdarīt. Nē. Nekas šajā raidierakstā nav investīcija padomas vai piedāvājums investēt. Izvērtē savus finanšu iespējas un riskus un vērsies pie eksperta investīciju padomas saņemšanai. Vēsturiskais ienesīgums, kas analizēts raidierakstā, negarantē ienesīgumu nākotnē. Šī nav apmaksāta konsultācija par investēšanu. Labdien, esiet sveicināti Finanšu nozares asociācijas podkastā Finanšu dialogs. Esam ēterā no biznesa centra Verdi, Worklam telpām. Mans vārds Edgars Pastars, Finanšu nozares asociācijas padomnieks, kolot advokāts. Finanšu dialogs, kā parasti, īsumā par būtiskāko par un ap naudu. Un šodien mums ir epizodes viesis, Mātiņš Velters, Mintos līdzdarbinātājs un izpilddirektors. Nē, sveiks, Edgars. Iestildīšanā man standarta jautājums, jebkuram viesim ir finanses un inovācijas. Cik tu sen esi šajā jomā, kas varbūt tev pašām liekas tāda akcentējumā, ka galvenā pieredze, Jā, es teiktu, teiksim, ar finansēm un tāda karjera visu laiku bijusi saistīta, tur netiešā kā vai tagad pēdējā laikā ļoti tiešā veidā. So, pirmos tur pats un karjeras gadus nostrādāju vienā no Big Four audit kompānijām un tur koncentrējos tieši uz tā kā, gan finanšu auditiem, gan due diligence, gan kaut kādā mērā arī uz konsultācijām, viss, kas ir bankas, ieguldījumi, fondi, pensiju plāni, apdrošināšanas. Un tad jau nu, būs kādi... Tu pēdējiem 10 gadiem, kad es darbojos ar Mintos, kur jau tas ir ļoti tieši ar vadot kā finanšu uzņēmumu, darbojoties ar jaunu tipu instrumentiem, jaunu piedāvājumu un domājot tiešām, jā, kā var uzlabot to veidu, kā cilvēki investē. Jā, par Mintos mēs parunāsim bišķiņu tūlīt vēlāk, ņemot vērā, ka man liekas, tas ir ļoti svarīgi, ka Latvijā ir šāds uzņēmums, kuram ir nu, teiksim, ar vērienu un ar kaut kādu inovāciju. Bet pirms ejot pie Mintos un Latvijas, tādā, nu, zinu, varam ierāmēt tajā no tavas pieredzes skatoties Latviju un Baltiju. Mēs parasti mēģinām salīdzināties, bieži vien kaut kas nepārāk labs sanāk, kaut kur arī kaut kas labs. Kā varbūt, nezinu, Igaunija, Lietuva kontekstā nu, uzņēmu veidojot, domājot par es nezinu, risinājumiem, kā, ko jūs ieviesāt, kāpēc Latvija un Igaunija, Lietuva nebija pievilcīgāka? Nu, Latvija, protams, jo mēs paši esam no šeienes, bet es skatos, ka noteikti ir kaut kādas tur priekšrocības vienai otrai valstīm, var pie tā arī tur pieskārties, bet es noteikti esmu tur valsts patriots, un man liekas, mēs bieži kā latvieši runājam, ka ir daudz lietas slikta, bet es uzskatu, ka lielākā daļa lietas ir labi, ir dažas lietas, kas, vai vairākas lietas, kas būtu noteikti jāuzlabo. Ja skatās no tādas priekšrocības, Igaunija, kas bieži tīpaši tur pa tehnoloģijām ir priekšā vēl kaut ko, ja mēs skatāmies no finanšu perspektīvas vai tāda finanšu industrijas sistēmā, mēs tur tādas lielas priekšrocības nav, viņiem pat nav tur savas maksājums sistēmas, tie uzņēmumi, kas ir tur ārpus bankām, arī ir maz. Varbūt tāda vienīgā priekšrocība, ko es redzu Igaunijai, kad dēļ tā, ka ir viņi jau izgājuši vairākiem cikliem, kad ir bijuši startupi, kas tur veiksmīgi ir izauguši, pārdoti, ir jau kāda otrā, trešā paudze investori, un tas nozīmē, tas kapitāls ir daudz vairāk pieejams. Un tātad, ja kādam ir idejas, jā, Igaunijā to var attīstīt. Skatoties pa Lietuvu, zinu, tagad varbūt tur daudz runā, vai tur bija laba tā stratēģija, ka viņi tur tik daudz tos uzņēmumus piesaistīja. Manuprāt, tā bija laba stratēģija. Manuprāt, ļoti labi strādāja tas, kad viņiem tiešām bija tur sadarbības starp regulātoru, kā tur centrālo banku un finanšu ministriju, ka viņi piesaistītos. Jo es ticu, tur liela daļa no šiem uzņēmumiem tur neturpinās darbība, bet nebūs biznesa modelis, bet kas ir panākts, tiek piesaistīt privātie uzņēmumi. Privāta nauda ieguldīta, ir uzbūvēta lielas zināšanu bāze. Vide radīta. Ir radīta vidu, no kaut vai no tiem 150 uzņēmumiem būs 3-4, kas labi performēs. Būs, tev ir tā zināšanas un būs nākamais etaps, tur nākamie uzņēmumi, kas tiks tā kā veidot. Jā, Lietuvieši šajā gadījumā tiešām pacentās, jo tas tā iespēja piekļūt norēķinu sistēmā pat tiešot savu centrālo banku.
tagad tikai tagad būs visā Eiropā pieejama, bet viņi kaut kā viņiem pamanījās tomēr ir tik pirmie, vai ne? Un jā, tas jā. Viņi, man liekas, tas, tā priekšrocība ir, ka nebaidās riskēt, jo mēs skatāmies par kaut kādām tur inovācijām, jaunām lietām, nu, nevar super piesardzīgi iet un cerēt, kad viss sanāk. Ir jāliek kaut kāds tāds bets, tāds saucamais, un skaties, sanāks, nesanāks, un kādas no tām lietām noteikti sanāks. Ja tas Mintos strādā arī dažādās jurisdikcijās, vai ne? Tā kā tādā veidā, nu tā, nezinu, mērķa, auto, mērķa tirgi, vai ne, ir diezgan plaši. Jā, cik mēs ir valsts apmēram. Mm. Ja mēs skatāmies no tā kā investoru puses, kas ir mūsu tā kā, galvenie klienti, tad šobrīd mēs strādājam pa visu Eiropu. Mums ir klienti no visas Eiropas, un Eiropas arī Eiropa ir tas mērķa tirgus, ko mēs tā targetējam. Ja skatāties jau no tādu vairāk sadalījumu, Vācija ir liela, Spānija ir liela, Nīderlanda, daudz tā kā, tādas vecās Eiropas vai Rietuma Eiropas valsts, kur skatās arī no Eiropas kartas, cik daudz cilvēki katrā valstī, tad tur var ļoti laba korelācija būt. No tā redzot, kā dažādās valstīs, nu, arī pētot šos tirgus noteikumus viņus tā teikt, targetēt. Mm. Kas varbūt ir, nav tāds sajūta, ka likumi kaut kur netiek līdzi inovācijām kaut kādā mērā dažādās valstīs, vai tas tā pārspilētu teikt? Es teiktu tā, ka līkumi jau nekad netiek līdz inovācijām. Man, tiksim, tāds kopējais skatījums par to ir, ka nu, valstī ir jānodrošina, ko es sauc par infrastruktūru, kas jā, ir kaut kādā veidā tur caur likumiem, kaut kādām atļaujām, bet valsts vai tur valsts iestādes, viņām nevajadzētu būt tām, kas skrien pa priekšu un domā. Nu, tāda inovācijas tam būtu jānāk no uzņēmējiem, no sabiedrības. Bet ir jābūt, protams, ļoti tā kā ciešais šai saistētas ar uzņēmumiem un valsts, lai saka, hei, reku, mums te jaunas idejas, ir varbūt kaut kas šeit jāpamaina likumā vai kaut kas te vēl jāpieliek klāt, lai nav tā, kad ir… Un tur ir tā ātri, vai ne? Un lai to var izdarīt tā ātri. Jo un bieži tās izmaiņas ir, liekas, nezinu, pa inovācijām, kad tagad mēs visi braucām uz zirgu un nākamajā dienā tur lidosim ar raķetēm uz mēnesi, nu, tik liela tie izrāvi nenotiek, un bieži tās izmaiņas, kas ir vajadzīgas likumos, mēs ir īstenībā ļoti tāds inkrementāls, un tā, tiek uzpūts tāds no mušas zilons, ka tas ir kaut kas sarežģīti, grūti izmaināms, lai arī varbūt ir, nezinu, viens teikums jāpamaina esošā likumā, un varam sākt kaut ko jau mēģināt. Tev ir prātā kāda varbūt baigā priekšrocība, kas ir Latvija pret citām valstīm, nu tāda, kas varbūt, kas mums liekas sev baigi forši, ka mēs šito esam izdarījuši. Jā. Es domāju, likumu līmenī tīpaši vai valsts iestāžu pieejas līmenī? Jā. Viena lieta, ko, man liekas, esot Latvijā, mēs nenovērtējam to pašu, cik viegli ir atvērt uzņēmumu, cik viegli ir komunicēt ar dažādām valsts iestādēm elektroniski. Tas pats tur, piemērs Vācijā, kur mums arī vajadzēja atvērt uzņēmumu. Nu, tur nevar neiejot pie notāra garus procesus, kas ir... Un tās lietas ir grūti novērtēt, kuras ir pašsaprotamas, bet nu, pa viņām nevajag aizmirst. Tā ir viena lieta. Otra, arī, saprot, tagad ir tāds karsts kartupels par nodokļu tēmu, bet es teiktu, kopumā nodokļu, teiksim, no uzņēmuma izveides, no atalgojuma ir pietiekami arī konkurēt spējīgi. Un trešā lieta, ko es gribētu izcelt, ir tieši mūsu tur finanšu regulātors uzraugs, kas ir... BFKTK, tagad, kas jau ir daļa no Latvijas bankas, ir īpaši tur jā, pēdējie 4-5 gadi. Mēs redzam, ka viņi ir ļoti atvērti, ļoti labas iespējas iet ar viņiem tā kā komunicēt, diskutēt par kaut ko. Tas nenozīmē, ka visas lietas tiek pieņemtas, bet tā atvērtība. Tur pretī mums arī bijusi pieredze, kad mēs esam gājuši pēc kādām licencēm vai kaut kādu sadarbību citu valsts regulātoriem. Tomēr tas ir cauri kādu, caur juristiem, tur nevar satikties un, nu, kad zinu, daudz vieglāk ir satikties tā kā šeit, izrunāt tās lietas un atrisināt nevis to procesu ļoti garvilkt. Un tā, man liekas, arī ir liela, ļoti liela priekšrocība Latvijai. Jā, Latvijas Banklis ir tīpaši pēdējos gados ir ļoti mēģinājis kļūt aizvien draudzīgāk, šim pieņemot arī cilvēkus tieši šajā jomā un fokusējot, tā kā reklamējot savu... Un es pateiktu, ne tikai mēģinājis, bet viņiem arī tas ir sanācis. Noslēdzot par valstīm un tad geogrāfisko ekskursiju, tā var teikt, ļoti daudz Eiropā min tādu, nezinu, tādas kā nu, finanšu un vispār arī tehnoloģiju mekas, nu, vieno tam arī Luksemburga tieši, kas uz finanšu dažāda veida
produktiem, subjektiem daudziem patīk reģistrēties Luksemburgā, kā varbūt maksājumu iestādēm Lietuvā vai ienaudas iestādēm, bet kaut kādiem finanšu iestādēm ļoti daudz ir Luksemburgā. Kas tur tāds tik jauks ir, izņemot to, ka viņi ir tāda, nu, dārga pilsēta un forši aizbraukt uz viņu, bet uz kādu Eiropas iestādi, bet kas ir varbūt tāds no tava skatījuma, kāpēc Luksemburga ir tik varbūt pievilcīga? Jā. Es domāju, tas atkal viss beigās jau saiet ar to ekosistēmu. Viņi dara pāris lietas, kas attiecās tur uz finanšu industriju ļoti labi. Tas pašas tur vērtspapīrošanas, kad uzņēmumi var izdot bondus. Un tas nenozīmē, ka ir regulātors, kas to saprot, ir apkārt konsultanti, juristi. Ir, nu, ja tu atnāc, tev nav jāzīlē no sākuma, kā to visu darīt. Tā kā tur ir ļoti sasardās. Tā ir, man liekas, tā priekšrocība. Tajā pašā laikā mēs īstenībā arī kaut kādu brīdi tā kā izskatījām veidu, kādā veidā izdot mūsu tā kā, produktu no Luksemburgas. Bet ņemot vairāk, ka mums viņš ir domāts tieši priekš retail investoriem, šiem privātiem investoriem. Mēs sapratām, ka mēs nemaz to tādā ātrā veidā, un teiksim, šādu tipu produktu mums vajag tur tā ātrumu. Mēs nemaz Luksemburgā nevarētu izdarīt, jo tāda prospekta izskatīšana tur būtu 3-4 mēneši. Šeit Latvijā mēs to varam, jo ir daudz atvērtāks regulātors, daudz vieglāk, teiksim, ātrāk šie procesi notiek. Pat šeit mēs pat varam tā kā ieliekam Luksemburgu. Jā, jā, nu, tāpēc kā galt, Luksemburga ir ar ļoti konkrētu nišu. Ar to nišu mēs nevaram konkurēt, bet citās lietās varam. Tu teici, ka mums ir mērķi, klienti ir no Eiropas, nezinu, varbūt... Tad no cilvēka perspektīvas skatoties, nu, ir kaut kāda atšķirība starp ieguldītāju no Vācijas, Latvijas vai nezinu, Spānijas vai kādām citām valstīm, vai tas, nu, cik vispār tu var redzēt to personāžu, tādā, nav tā, ka tu nāk pie tevis uz pie lodziņa un jūs tur pieņemat naudu, parunājaties, iedzerat tēju, bet vai ir kaut kāda tāda novērojuma par to, kā atšķirās ieguldītājs tādā, nu, pie mums un Eiropā, citā Eiropā? Lai arī tā ir, kā tu saka, lielāko daļu klientu mēs nekad tur sejā tā kā neredzam, un tur personīgi ir daļa klientu, ko mēs esam satikuši un runājušies. Un kumā es teiktu, ka cilvēki varbūt ir mazāk atšķirīgi no tā, kad kāds ir no Vācijas vai kāds no Spānijas, Latvijas vai Itālijas, bet kas rada to atšķirību ir tā personīgā pieredze ar naudu. Vai personīgā tā kā finanšu pieredze. Ir cilvēki, kas atceros, vairāk, kas ir, piemēram, 2008. Gadā tur pazaudējuši naudu, viņi ir atsākuši investēt, un viņi no dažādām valstīm, bet viņiem tas domu gājiens ļoti līdzīgs. Izlasīt visus likumus, tā kā pārinvestēt iespējams to izpētes daļu, un tad varbūt kaut tur cilvēki, kas ir jaunāki vai ar bijuši tur vieglāk tos ienākumus tā kā dabūt. Un atkal nav svarīgi, no kuras valsts viņi ir. Viņiem ir kaut kāda tuvākas tās rakstura īpašības, un viņi savādāk veids investīcijas. Tas 2008. Gads kā kopīgā Eiropas trauma, ja faktiski? Nu, atkal tas ir daļai investori, un tas, tāpēc, jā, man... Labs jautājums, bet man jā, neliekas, ka ir tādas tiešām ļoti raksturīgas vai tādas tipiskās, ka visi vācieši, tu viņi būs super piesardzīgi vai tur šveicieši būs piesardzīgi. Tas tiešām ir ļoti atšķirīgs vai atkarīgs no tā cilvēka pieredzes. Viņi ir noteikti arī, nu, ir jau arī laikam šobrīd visi jau Eiropā sākuši pieredzi, ka viņam uzdod arī jautājumus par naudu, vai ne, no kurienes viņa nākusi, tādā ziņā. Varbūt vienkārši tas tās summas slieksnes iespējams, ka ir katrā valstī cits. Nu, tur gan to, ko mēs tā diezgan konsekventi dzirdam no saviem klientiem, kad Latvijā mēs prasam vairāk. Jo nu, mūsu klienti, kas nāk no visas Eiropas, mēs neesam vienīgā vieta, kur viņiem ir izvietot līdzekļi. Un viņiem ir gan citās Baltijas valstīs, gan citur Eiropā. Tas, protams, kaut kādā vietā tur ir pieskarās tur AML tēmai, un es negribu varbūt tur iet baigās detaļās, vai mēs tur prasam pa daudz, vai citas valsts prasa pa maz. Bet nu, tā situācija ir, kad spēles lauks ir drusku nevienmērīgs. Viņi... Brīžiem ir tīpaši kaut kāds no vecās Eiropas valstīm, viņi nevar saprast, kāpēc mēs tik daudz prasam, jo viņiem nekad tas tā nav prasīts. Nu, es cimāk arī tāpēc, ka tur, es tā domāju, ka tur ir tas slieksnes, no kuras prasa ir augstāks. Tāpēc, ka tā rocība ir
tajā valstī ir tad lielāka atrāviena, un tad arī jautājumu uzdod vairāk tur. Mums tā rocība kopumā Latvijā ir bijis tā kā mazāka, un es domāju, tāpēc arī jautājumi, tas slieksnis ir zemāks. Jā, es noteikti to arī novēroju, gan kad, tiksim, ar iekšēji cilvēkiem, gan ar kādas ārējas pārbaudes, tad, nu, protams, ja nāc no šeienas, no Latvijas, tev ir kaut kāda... nosaukšu tur pilnībā random summu 10 tūkstoši, nu, ja kādam liekas 10 tūkstoši ir daudz vai maz, tad viņš liekas arī tas būs cilvēkam, kam ir varbūt tur miljonas investējumi aktīvi, tie 10 tūkstoši arī būs daudz. Ja, man liekas tāda Eiropas Savienības regulāri no AML viedokļa, bet tieši bija paredzēts, ka turīgs klients ir tāds, kurš sākas no 50 miljoniem. Protams, ka šajā brīdī Latvijā būtu grūti atrast, cik daudz tādu klientu vai kā šajom turīguma kritērijas bija kaut kur drīzāk ap miljonu. Vai ne? Tā kā, nevis. Tā kā, jā, tas arī tā perspektīva, ka kas ir bagāts, kas ir daudz un kas ir maz. Vai ne? Ka mazāk... bet tā ir noteikti viena lieta, kas ir tīpaši ir uzņēmumi, un ja mēs skatāmies, lai šeit notiktu vairāk inovācijas un attīstība no Latvijas, un daudz šie uzņēmumi darbosies noteikti uz Eiropas tirgu, nu, ir jābūt kaut kādā mērā salīdzināmam, jo savādāk tas būtu, ka basketbolu, spēlēt basketbolu, un tad Latvija būtu izdomājuši, ka trīs punktnieks nevar mest, vispārējiem met, nu, protams, vairāk nav tā konkurence tāda, kādu viņiem vajadzētu būt. Šiem Eiropas investoriem ieguldot mums Mintos produktos, kā viņi ar nodokļu jautājumu tiek galā, viņi tā kā, tas ir tā kā atrisināts šobrīd, Latvija šagad ir pievilcīga vai... Tas ļoti atkarīgs, sakot, tur valsts pa valstīm un kāds produkts. Šobrīd ir tā kā vairāk produkti, tas mūsu sākotnējais produkts, kas ir ieguldījumi tieši aizdevumos. Mēs esam atrisinājuši to jautājumu šeit Latvijā, kad no visām investīcijām tiek ieturēts neliels to 5% apmērā ieturējuma nodoklis. Un lielākā daļā valstu šo nodokli arī varētu atskaitīt priekš savām deklarācijām. Bet pat tagad deklarēšana ir katras valsts jautājums. Bet tad jau sākās tur okal nians. Piemēram, Nīderlanda ir valsts, kur vietējā likumdošana pasaka, ka ienākumi par procentiem ir neapliekami ienākumi. Tā kā viņiem nav jādeklarē nekas, bet nu, mēs no viņiem paņemam un viņi nevar to atkal dabūt atpakaļ. Tā kā tur ir vairāk jau tādu dažādu valstu. Bet tā kopumā var teikt, ka nu, 5% izklausās ļoti, ļoti labi. Jā, es domāju, tas bija ļoti tāds saprātīgs risinājums, ko mēs tur kopā gan ar industriju, gan finanšu ministriju un regulātoru atradām, kas nebremzē tās investīcijas, kas nāk, un dod gan arī tur saprātīgi ieguvumu valsts budžetam un ir kopumā tur konkurētspējīgs risinājums, teikt. Nu, tagad jau, ja tu jau sāki minēt, pieskaroties Mintos biznesa modelim, kas varbūt ir tas, kas, nu, ja tā paskatītos, kas ir man kā uzņēmumam, kas būtu kaut kāds, kas būtu kā uzņēmums klients, piemēram, aizdevējs, un kas varbūt ir tas, ko es no jums iegūtu kā klients, kā ieguldītājs, kā Edgars, fiziskā persona? Jā, nu, jāņem vērā arī, ka es drusti tā kā tādai atkāpēju. Kur Mintos ir šodien, mēs jau neesam vairāk uzņēmums, kurš tikai piedāvā tur vienu tipu investīcijas. Pie mums šodien var atnākt privātais investors un uzbūvēt savu tā kā, pilnvērtīgu portfeli. Mums ir ieguldījumi aizdevumos, ir klasiskāk ieguldījumi ETF-os, var vērtspapīros, tā kā, obligācijās un arī tā kā, nekustamajā īpašumā. Un drīz arī Latvijā būs tas saucamais money market fonds, kas būtu kā alternatīvas tā kā, depozītam. Tā kā no investoru perspektīvas, tu kā Edgars vai kurš cits, ja nāc pie mums, ko mēs gribam piedāvāt, ir, ka tu vari gan izvēlēties, kur investēt, gan arī mēs varam piedāvāt ja uztaisīt kā portfeli. Jo to, ko mēs redzam, liela daļa, ka ir investori, kas, jā, viņi saprot, ka ir jāinvestē, vai viņiem nav pietiekam daudz laika to analizēt, vai arī nav pietiekam daudz zināšanas, lai visi izanalizētu. Un viņi grib kaut ko tādu pasīvākā veidā tā kā izdarīt. Un tas ir tas arī, kur mēs redzam tādu savu vīziju, ko mēs darām. Ja skatās no otras puses, jā, tad kur investēt, tad mēs sadarbojamies ar šiem aizdevumu izsniedzējiem. Nu, viņiem mēs esam kā tur papildus alternatīvas finansējuma avots. Viņi var iet pēc obligācijām, viņi var piesaistīt kā tur akciju kapitālu, kā tagad piemēram noteikti dažu IPO. Viņi var aizņemties no bankām, kas arī ir tā kā, nu, viņi jau arī grib tā kā diversificētā veidā to visu darīt. Es tā tagad pavisam neejot nu, konkrēta produktu reklāmā vai viņu specifiskā izplatīšanā,
Piemēram, ja es kā Edgars teiktu, man ir depozīti iespēja bankā, nu, piemēram, nopirkt kraju obligācijas, es varu ieguldīt, nezinu, kādā no banku piedāvātajiem tur kaut vai tiem pašiem ETF-iem. Jautājums ir, kas ir, vai pie ar šo, piemēram, mintos produktus var nopelnīt vairāk, drošāk, riskantāk, kas ir tā, nu tā, uz kartē ieliekot, kur tas atrodas? Es teiktu, ka viena atšķirība ir, ka pie mums var dabūt lielāku dažādību šiem produktiem, jo ir daži produkti, kas ko nevarēs dabūt standarta bankā. Protams, ja runājam par tur ETF, kas ir biržā tirgoti instrumenti, pirkt vienā otrā vai otrā vietā, nu tā atdeva būs, būtu jābūt tā kā vienāda. Bet tā otra lielā starpība atšķirības, ko mēs tā kā strādājam un ko mēs redzam, kur arī tie privāti investori vēlās, ir šī gan pasivitāte vai viegla veida investīcijas un labs tāds, tas saucamais user experience, ka ir viegli to darīt. Daži klikšķi, swipe left, swipe right. Daži klikšķi, bet nu, brīžiem ir tie vairāk kā daži klikšķi, jo ir jāuzpasina arī informāciju, lai saprastu ne tikai tur pājumā, bet lai saprastu arī, kas tam investoram tiešām ir piemērojams. Jo, kā saka, ir daudz cilvēku, kas vienkārši nu, nezinās par finansēm tik daudz. Ir, protams, jātīst šī finanšu pratība, bet nu, viņi nekad nekļūst par ekspertu. Nevajag arī kļūt par ekspertu. Bet ar, teiksim, tādu vieglu veidu, kā mēs dabūnam informāciju, kas viņam ir svarīgs, kāds ir riska preferences, kāds tur ir ieguldījuma termiņš, ko ir viegli aizpildīt un pretī nu, parādīt, ka šis ir vislabākais produkts, kas jums ir. Un tajā brīdī jā, tur ir daži klikšķi. Un... Bet, jā, ieguldīšana aizdevumos, ne tikai mintus, arī citas arī ir citās valstīs, tepat kaimiņos un arī Latvijā ir citi, kas to piedāvā. Tāpēc tā vispārīga pajautāšana. Kas ir, kā ir investēt instrumentā, kuram ir tas, nezinu, underlying asset, ja tā, vai es nezinu, kā latviski sauc, ir tas kaut kāda kredīta prasības, kas izriet no aizdevumiem. Tas ir tā kā ienesīgums, kas apmēram kāds range viņam ir, cik viņš parasti ir riskants, vienkārši tā, lai sapratnē, jo notiek nevis arī mūsu klausītāji tādu produktu vispār varbūt zina. Tas ienesīgums, viņš noteikti ir tādā robežās, jo tur nav tāds viens fiksēts cipars. Un viņš arī ir mainīgs, kas, ko ietekmē arī noteikti, kāda ir tirgus apstākļi, kas tur noteikti ar citām procentu likmēm, kur šie paši kredīti izniedzēji var finansēties. Tās robežas ir kaut kur starp 8 līdz 15%. Mazāk riskantiem, protams, vai īsākiem termiņiem viņi var būt īsāki, tie, kas ir riskantāki, vai ja tirgus apstākļos viņi var būt tuvāk šiem 15%. Skatāmies tādu vēsturiski no mūsu darbības sākuma, ņemot vērā arī, ka ir bijuši kaut kādi gadījumi, kas nav atmaksāti, bet visu to ņemot vērā, mums tā vidējā atdeve ir bijusi kaut kādi 8-9%. Ok, tas klausās ļoti līdzvērtīta obligācija produktam pēc būtības faktiski. Jā. Tu pinēji vēl arī vairāk uz citus produktus, kas ir man par tiem nekustamiem īpašumiem un money market vienkārši tādā, lai mēs pašu to uztaustītu vai papreparētu to pašu biznesa modeli. Kas tas tāds ir un ko tas dod arī varbūt ekonomikā, ja mēs neskatāmies tikai uz aizdevumu finansēšu, bet ir uz kādiem produktiem, kas varbūt vēl vairāk pienes vieta ekonomikā kaut kādu attīstību. To, ko mēs esam sākuši piedāvāt jau kādu laiku, ir arī obligācijas, ko mēs saucam pat ar frakcionālām obligācijām. Un šeit mēs tieši esam sākuši sadarboties ar uzņēmumiem no Latvijas, kas ir piedāvājumi obligācijas sniedzējiem. Un tur tā lielākā pienestā vērtība ir, kad ir šis Latvijas uzņēmums, kur mēs caur papildus tā kā izstrādātām struktūrām, mēs varam dabūt tos Eiropas investorus, jo tagad, ja piemēram ir Latvijas uzņēmums, kas gribētu izdot obligāciju, piemēram tur 5-10 miljonus, lai viņi tiktu klāt visiem Eiropas investoriem. Tur ir tās infrastruktūras, viss tās prospektu pasportēšanas, tas ir samērā, nu, nav neizdarāms, bet sarežģīts, un tīpaši tas ir pirmo reizi, tas notiek. Mums savukārt tā infrastruktūra ir uzbūvēta, un tad mēs varam atvest tos investors no visām tā kā Eiropas valstīm, un tas jau ir tā kā ļoti tieši pienesums tā kā Latvijas ekonomikai. Ir tīpaši uzņēma, kas būtu tajā, saucamajā, mazajā prospektā, visticamāk iekristu, sanāk faktiski, ka viņi var iekromēt uz izdevumiem, gatavojot šo prospektu un arī sasniedzamību, un viņi faktiski sanāk
sanākt ar jums arī var pēc būtības Latvijas uzņēmums iegūt, tā ka jums vēl līdzīgām platformām var iegūt jā. Finansējumu arī nejaut klasiskajā kapitāla tirgu, vai ne? Jā, tieši tā. Ja skatās par citiem tur produktiem, kā piemēram nekustamo īpašumu, to vairāk mēs skatījāmies, kad ir cilvēki ļoti labi, ja daudz nesaprot, tā, no, ne visi saprot no finansēm, bet ļoti viegli ir izprast tā, nekustamā īpašuma, vai nu, kādiem jau ir nekustamājies īpašums, vai tu tā kā, izīrē kā nomnieks viņu. Un šeit mēs skatījāmies, kad ja gribi, piemēram, tur būt kā vienīgais īpašnieks, tas nozīmē, ka ir diezgan liels tās sākotnējā investīcija jābūt. Tā kā ir mūsu tehnoloģija palīdzība, ko mēs varam izdarīt, ir, kad mēs šo vienu īpašumu varam sadalīt tur 100 tūkstoši, 10 tūkstoši daļās, un investors jau var dabūt daļu no šī īpašuma jau sākot ar 50 eiro. Un ko tādā veidā investors dabūna ir īpašums, kurš tālāk ģenerē gan ikmēneša nomas ienākumus, gan kaut kādā brīdī arī tur kapitāla pieaugumu. Ok, tas kaut kas tāds mini alternatīvais ieguldījuma fonds, faktiski kaut kādā mērā, kas ieguld nekustam īpašumu. Jā, kaut kāds, nu, ar ongoing bāzes. Jā, bet nu, kā mēs esam visu to sastruzējuši, ir balstoties tikai uz obligāciju principa. Un kas, izņemot, bija tev jautājums, kā tur investori atšķirās vai viņi tur preferences. Bieži nu, tādā uzņēmuma viedokļa liekas, ka nu, tagad, ja mēs tur iedosim viņam tur alternatīvo ieguldījumu fondu, tad viņš tur neinvestēs vai investēs, vai tā būs obligācija, vai tur ETFs, bet tam investoram jau bieži tā, ka tas regulējums vai instrumenta tips īpaši nav svarīgs. Viņam ir vajadzība, kad grib ieguldīt naudu un dabūt atdevi. Un tāpēc ir jāsaprot, no kurienes tā atdeva iet. Tā ir noteikti būtiski daļai no investora, bet kādā veidā to strukturēt, tas noteikti tur ir sekundāri vai jau pat tur trešajā vietā. Nekustam īpašumu gadījumā, tas ir obligācija, kas ir nodrošināta, tā kā asset... Jā, tas ir akal asset-backed security, jā. Kur ir nekustamais īpašums apakšā. Ok, kas jau līdz ar to daudz drošāks kā instruments pēc būtības. Tas, kas bija varbūt arī pēdējos gados, bija, atcerēsimies kaut tiem gadiem, Dievs jau saka, jau jukti jau gadi, jau 7 gadi, kad jums vēl nebija ieguldījuma brokera sabiedrības licences, un tad bija diskusija vai tieši ar to aizdevumu cesiju modeli vai kāda licence ir vajadzīga. Kā es saprotu, Igaunijā jau projām šādu licenci arī tur nevajag, viņi tā var arī turpināt bez. Kas varbūt tādam nu, uzņēmēm kā jums, kas tas kaut kas būtiski mainījās, vai tu redzi to ieguldījuma brokera sabiedrības licenci kā iegūmu vai... Vai, nu, gan jau, ka sākumā bija grūti, vai ne, bet vairāk kā iegumi, vairāk kā traucēkli, jo es redzu, ka dažās valstīs kaut kam līdzīgam neprasa šādu licenci. Jā, joprojām noteikti ir dažas valsts, kas arī kaut kādā veidā tur kropļo to konkurenci, bet kopumā es noteikti redzu tā kā tur neto iegumu, jo ar šādu licenci, kas ir ieguldījuma brokeris sabiedrība, kas ir pēc MIFID tur saprotam licenze, strādā pa visu Eiropu, tas ir atļāvis mums arī tur daudz labāk un vienkāršāk darboties citās tā kā, valstīs. Mēs varam mierīgi iet un marketēt savu produktu, piedāvāt viņu, tā kā tā skaidrība ir noteikti super liels iegūms. Vai bija kaut kādi mīnusi? Jā, nu, noteikti tajā brīdī es atceros, kad mēs iekšēji domājam, kad mēs tur pāriesim uz šo regulēto modeli, ka tāda sajūta bija varbūt, ka netik daudz mainīsies ikdienā, bet nu, teiksim, noteikti, kad mēs bija visas procedūras jāievieš, jāatjauno, tās izmaiņas bija vairāk nekā mēs sagaidījām, bet nu, atkal ar visām lietām, kad tu ievies, jau skaties, kā viņas tur var labāk automatizēt, kaut ko optimizēt, es teiktu, tā ikdienā tas noteikti ir bišķi lēnāk nekā, ja mēs nebūtu regulēti, bet tas vairāk nav kāds tur liels deal breakers, ka tāpēc, ka mēs esam regulēti, mēs neko nevaram izdarīt. Nē, tās ir lietas, infrastruktūra, kas mums ir jāuztur, un kopumā ir daudz vairāk iegūmi. Jā, un sanāk, kaut kādā agrāk jūs arī tā kā bija bieži vien šāda veida platformas, teica, ka tās ir kaut kāds crowdfunding platformas, kaut, nu, vai kopfinansēm. Šobrīd tagad tā regulējumā tā robeža, laikam, ir novilta, ka crowdfundings ir kaut kas viens. Un jūs tajā vairāk nēst, vai ne, pēc būtības. Tad jums varētu tā kā finanšu starpniecība. Jā, šobrīd mēs nesam. Mēs neslēdzam, ka mēs kādā brīdī arī skatītos šo licenzi, jo tas varbūt ir kaut kāda tipa veida instruments ir vieglāk piedāvāt investoriem. Tā kā drusk sajiet kopā, tā, ko es iepriekš teicu, tas nodalījums, tas ir ļoti svarīgs regulātoriem, tur uzņēmumu no compliance viedokļa.
no investoru puses, vai tas ir crowdfunding, vai tā ir banka, vai tas ir tur ieguldījuma brokera sabiedrība. Investoriem ir vajadzība, viņi tur finanšu mērķu sasniegšana, tur finanšu plānošana. Mm. Un tā veids, domāju, lai licence vispār būtu, vai ne? Jā, nu, licence noteikti iedod papildus drošību. Ja mēs tagad paskatām, jā, noteikti arī esot ieguldījuma brokera sabiedrībai, tas, un arī licencētam subjektam, noteikti ir saskars ar tādu nevārdu, kas saucās MiFID. un es atvīšu vairāk. Jau sirds pukst straujāk. jā, un kādreiz arī es, daudz ir pasākumos būts, kur nu, diezgan daudz kritikas tiek veltītas, vai MiFID vispār sasniedz savu mērķi, vai nav pārāk stingras krūvas piegriezes, tāds tavus novērojums. Nu tā, atkāpēties no tādu klasiskā compliance pareizajām atbildēm, kāpēc MiFID ir vajadzīgs, bet tāpēc būtības skatoties uz cilvēku kā cilvēku, kā ieguldītāju, un tevi kā uzņēmumu, kā pakalpojumu sniedzēju, viņš, nu tā, tevi ir vairāk skepse, kas varbūt tavs novērojums, kas ir varbūt tā kā pārspīlēts? Jā. Laikam tādas divas lietas, ko es izcelt ne tikai no pārspīlēšanas, bet kā es skatos uz MiFID. Ir daudz lietas, kas ir noteikti tur labas, bet bieži ir tas pieņēmums, kad ir tikai viens veids, kā to izdarīt. Grūti pateikt, vai tas ir tāpēc, ka cilvēki vienkārši ir to saskārušies, ir bijusi kaut kādā saskārušies par regulātoru, kur ir pateicis, ka tieši tādā veidā jādara. Jo es nebaidos teikt, ka es noteikti pats esmu daudz lasījis, viss, kas ir saistīts ar to piemērotības izvērtēšanu. Vai šis instruments ir piemērots investoram? Pa daži labi juristi noteikti, es daudz vairāk lasījis visādas esmas vadlīnijas. Un tas mans secinājums, ka tur ir vadlīnijas, bet viņas nav, tie nav noteikumi. Un arī tur, gan runājot ar kolēģiem no citām tā kā, sabiedrībām, arī ārpusē, tā kā, ārpus Latvijas, gan ar regulātoru, mēs vienmēr esam atraduši to veidu, kā vislabākajā veidā tā kā, piemērot tās lietas. Tā kā tas ir tāds liels, varbūt, jā, novērojums, kad bieži varbūt ir tāds lielāks bubulis nekā patiesībā, jo nav tikai viens tāds rulebooks, pēc kā to visu piemērot. Tas nozīmē, ka varbūt ir kādas varbūt arī finanšu iestādes, kuras Latvijā, vai ne tikai Latvijā, viņas ir piemēro pārāk konservatīvu pieeju, varbūt MiFID izpratnē. Jā, noteikti. Otra lieta, kur tā kā ir diezgan stingrs viedoklis, kur tas ir pa stingru, es arī tur tādu konkrētu piemēru minēšu, bet ir noteikti jāaizsargā investori, bet aizsardzība ir iebūvēta tik daudz, kad nu, bieži tas investors vispār nesāks investēt. Tas piemērs, kas man pašam piemēram patīk, ir piemērotības noteikšanu. Ja tu gribi, tu esi piemēram, iedomājies, tas investors, kam nav tur liela finanšu pratība, bet tu esi nobriedz, ka ir jāinvestē. Tu attiecīgi negribēsi iet pats tur, meklēt tur instrumentus, jo tu vienkārši nezinu, ko no tā visu izvērtēt. Visloģiskākais būtu aiziet un paņemt tur portfeļu pārvaldīšanas pakalpojumu. Iespējams, tur arī gribi sākt ar mazām summām, tur 100 eiro, 500 eiro, 1000 eiro. Bet, lai to sāktu, tev ir jāizpilda anketas, tev būs 5 paziņojumi, tev tur trīsreiz uzpasīs, vai tu tiešām gribi investēt. Un nav tas samērīgums. Savukārt, ja tu arī gadu atpakaļ pirku veļas mašīnu pa 600 eiro, 1000 eiro, 2000 eiro instant maksājums, tur maksājums pa daļām. Tad, kad ir jātērē nauda, Eiropa ir uztaisīta, tas ir super vienkārši ātri, nekādi jautājumi. Tad, kad investē, tu gribi sākt, tev uzdod tik daudz jautājumus brīdinat, tu tik daudz tā kā pārpasargā to investoru, kad vienkārši daļa nekad neuzsāks, jo viņiem tā pirmā pieredze ir, šitas ir pa sarežģītu. Un to, ko man liekas vajadzētu darīt, un mēs arī no tur Eiropas asociācijas paši esam rakstījuši, kad bija iespēja komentēt šos likumus, nu, ka jādod kaut kāds sākotnējais tā kā tāds gabs, bet sākotnējais limits, ka piemēram vienalga tie tur 500 tūkstoši eiro Eiropas līmenī, ka lai investors tā kā pamēģina, nu, Pa summām var diskutēt, bet ir jādod tā iespēja, lai mēs tos investors neaizbēdam projām, kas ir nolēmuši, ka viņi grib sākt, bet viņiem nav tik daudz tās zināšanas. Es atceros pats kaut kādu laiku atpakaļ izdomāju, ka es varētu nopirkt vienu uzņēmumu obligācijas. Mm. Es tā domāju, neiešu neko bankā, pasīšu, ko es internetu bankā var izdarīt. Un liekas, tajās obligācijas, viss bija retail klientiem paredzēts, gan jau, ka tur nebija tās call options iekšā. Man bija jautājums anketā, vai jūs esat strādājis bankā?
Nu, un tie jautājumi ir tādi, ka es nekvalificējos tās obligācijas pirkšanai. Man kāds, hei, draugi, nu, nu, tas, nu jā, tas kādreiz ir tā kā pa daudz. Nē, nu, tas pats arī piemēram Air Baltic obligācija. Izlasīju viņu prospektu, jā, piekrīt tur viena opcijām, varbūt ir bišķi sarežģītāka, bet tas nav tā, ka tev ir jābūt tur doktora grādam vai tur obligāti augstskolas jāpabeidz, lai saprastu, ko tas nozīmē. Un kāpēc, piemēram, tāda Air Baltic obligācija netika paredzēta retailam? Tāpēc, ka lielajām bankām, kas palīdz viņu izdot, nu, viņiem ir daudz sarežģītāk krāmēties, piedot pisteicienu, ar visām šīm prasībām. Viņi labāk uztājas prospektu, kas ir domāts tikai institucionāliem klientiem. Viņi limitē kaut kādus savus riskus, lai arī pēc būtības, varbūt tas nav pilnībā, tur ir Baltic, ka pilnībā visi retaili investori varētu pirkt, bet liela daļa viņi varētu, jo nu, nav grūti izprast to papildus to vienu mazo kolu opciju, kas tur ir savādāk nekā citur. Tur atkal ir tās, nu, tā ir kaut kādā mīnus MIFID pusē, kad mēs gribam to retaili tik daudz pārpasargāt, ka nu, mēs nonākam pie tā, ka vispār nedodam iespēju viņiem investēt. Kaut kā nelielā apmērā un tamlīdz, ja tas būtu, tas laikam ir lielākais trūkums. Ja, ka, labs piemērs bija, ka tērēt mēs varam instantly, bet krāšanai, vai tu esi strādājis bankā, ja? Vai tu saproti, ko nozīmē šī prospekta noteikuma. No, par uzņēmumiem, ko teicu arī, ka jums ir iespēja uzņēmumu arī finansēties ar jums, ar obligācijām līdzīgu produktu. Varbūt tavs novērojums, bieži Latvijas bankas saka, ka Latvijā uzņēmumiem nav pieejamas finansējums, vai viņš ir grūti pieejams, vai bankas negrib finansēt, bankas kaut saka, ka nav ko finansēt. Varbūt tev ir kaut kāds radies iespējas tavā arī pieredze par to Latvijas uzņēmumu spēju vai gribēšanu vai vajadzību finansēties. Man liekas, ir, es esmu kaut kādā brīdī par to domājis, un man liekas, tur tā... Tā problēma vai tas izaicinājums ir, kad dabūt finansējumu ir grūtāk, kas būtu priekš Latvijas mērogu tie mazie video uzņēmumi, vai kuriem vajadzētu tur pārsimts tūkstoši, tur miljonu, nezinu, līdz pusotram, diviem miljoniem. Jo ja tas liels uzņēmums vai tur tāds lielāks uzņēmums, kam vajag 4-5 vai vairāk miljonus, nu, vai tu bankā dabūs, vai tur kapitāla tirgus ir, kas attīstās. Tā kā, ja šie uzņēmumi saka, ka viņi nevar dabūt, ir divi varianti. Vai nu viņi vienkārši nav izskatījuši visas iespējas, kā piemēram tur pakāja kapitāla tirgu, vai tur ir kaut kādas underlying problēmas tieši tajā biznesā. Savukārt tas, kas ir tie mazākie aizdevumi, šie pārsimts tūkstoši, līdz varbūt tur miljonam pas otram, nu, tur es piekrīstu, ka ir tādas gaps, un var jau arī saprast, ka no bankas perspektīvas daļa regulācijas, ko tas nozīmē priekš kapitāla. Tas ir kaut kas tāds, kas resursi nav izvērtēt. Varbūt tur pats labākais veids, vai ko darīt. Ja skatās no citām Eiropas valstīm vai arī tur ārpusē, kur mēs strādājam, nu, tas, kas pietrūkst Latvijā, bet tas sakā, nav tikai, es negribu tur sabiezināt krās, ka Latvijā ir slikti un citur ir labi, bet pietrūkst vairāk uzņēmumu, kas ir ārpus bankas un finansē šos citus uzņēmumus. Un ja tā industrija var attīstīties, tad, man liekas, tas ir veids, kā varam arī risināt šo problēmu. Platformas, tāda tipa platformas kā Mintos, teorētiski arī varētu būt tā, kāds zināms risinājums, jo tas sanāk, jau kapitāla tirgu iet uzņēmu ar 500 tūkstošu aizdevumu nebūs, vai ne? Jā. Tas varētu būt. Mēs esam arī par to runājuši. Pagaidām, nu, atkal tā pamata problēma ir, ka ir samērā maz tie uzņēmumi, kas vēlas tādus finansēt. Mēs būtu gatavi nākt un šāda tipa aizdevums tā kā piedāvāt vai šāda tipa investīcijas piedāvāt, bet kas nav mūsu specializācija, ir, ka mēs tagad nevaram nākt un vai nevaram izvērtēt visus šos uzņēmumus. Tā kā mēs labprāt, ja būtu partneris, kas to dara, mēs varam nākt ar savu finansējumu vai tur vismaz daļai finansējumu, bet vai kādam jā, kas to vērtē. Jā, ok, tas ir labs punkts. Latvija vairāk kārt jau šobrīd ir tādā, varbūt, izteikusies no regulatora, no finanšu ministrijas, ka mums vajadzētu būt vairāk atvērtiem kripto un virtuālajiem aktīviem. Nezinu, kā tev ir attiecības ar virtuālam aktīviem kripto? Esmu tiksim, vēsturiski investējis, pieredze ir bijusi laba.
ir ērti to izdarīt, biežāk, ja tas ir noteikts ar kādām tur investīciju tā kā aplikācijām. Kaut gan no otras puses man ir arī tā kā pieredze nopirkt NFT, kas man prasīja tur 4 stundas, tā kā supernēri, tā kā reāli tā pieredze ir ļoti dažāda. Godīgi sakot, ikdienā ļoti daudz par to nedomāju. Man liekas, kā arī kura inovācija, kad nu, ir grūti pateikt, vai viņi tā kā izšaus vai neizšaus. Protams, tur kripto ir jau kādu laiku šeit, var diskutēt, cik viņi tur ir noderīgi, nav noderīga, bet man varētu būt tā kā aplam viņu kaut kādā veidā tur tā kā apslāpēt, ir jādod iespēju. Jā, nu, respektīvi, bet gan jau, ka noteikti būs tā mikas regulēja stāties spēkā, būs tā jurisdikcija konkurence, nu, ja redzēs, vai Latvija izdosies kaut ko šeit būt tai licences vietai kādai no lielajiem. Jā, nu, bet te ir, man liekas, sakal, jāskatās tu līdzīgs piemērs, kā Lietuva darīja tur gadus atpakaļ, ir jābūt šai sadarbībai starp dažādām valsts iestādēm. Nepietiek tikai, kad no regulātora puses ir atbalsts, ir jābūt arī no citām iestādēm. Ja par inovācijām vispār runājam, tad bieži vien arī tāds Eiropas diskusijā lielā ir Eiropa pret tur Ameriku, tur Eiropa regulē, Amerika inovē. Ja tas, tev saskaroties ar varbūt tavā līdzinē pieredzē starp Amerika, Eiropa tādā griezumā? Nu, es pat teiktu, ja skatās no finanšu industrijas, tad es teiktu, Eiropa ir priekšā, ir daudz vairāk, kas notiek, man liekas, Eiropā un kas izplašās uz citām valstīm. Paši tur Revolut, Trade Republic, Scalable, arī mēs kaut kādā ziņā, kas iet citās valstīs. No Amerikas nu, tagad tā grūti nosaukt kādu lielu success story, kas ir no, tur finanšu inovācija. Tur tās pašas saucamās Challenger bankas, ir uzņēma kā Robin Hoods, kur investēt, bet nu, vai ir tāda kaut kādas lietas, ko tagad Eiropa dara pakaļ, vai ka mēs esam tur ļoti nopakaļ, es teiktu, ka nē. Tā kā finanšu industrijas perspektīvā es redzētu, ka mēs esam ļoti labā līmenī. Tāds, kas tev šie tāds, es tev, ja tu būtu, piemēram, tev tāda Evika Siliņa zvanītu pēc mūsu sarunas šodien un teiktu, būs finanšu ministrs. Vai būtu kādā dženda tev tieši, kas ir, lai Latvijā finanšu inovācijas vai finanšu pakalpojumu sniegšanu padarītu draudzīgāku, varbūt kaut ko tādu, kas iedzīvotājiem Latvijā tā varbūt nav tik populārs vai traucē tieši kādiem finanšu pakalpu nedzējiem, kas būtu tā tava valdības deklarācijas top agenda. Tev tāda iespēja pieteikt platformu finanšu ministru amatam. Nebija domās, ka kļūt par finanšu ministru, bet ja zvanīt un piedāvāt. No inovācijas puses, man liekas, tas, kas šobrīd iztrūkst, un to es saku no tādas pieredzes, ka mēs arī gan ar asociāciju industrijas pārstāvjiem piedalījāmies finanšu tehnoloģijas attīstības plāna izveidē. Jā, viņš ir izveidots, bet pietrūks, ka tas tiek likts pietiekam augsts tādā ikdienas kārtībā. Ir labi cilvēki finanšu ministrijā, kas ar to darbojās, bet nu, ir tāda sajūta, ka tā joma ir dusta tādā pabērna lomā nolikta. Vai tāpēc, ka nav kopumā tik daudz ar kompetenci, vai tas tur nav licies pietiekami svarīgi. Kaut kur viņš tur dzīvo, reizi pusgadā varbūt uztaisam kaut kādu atjauninājumu, ka kaut ko esam izdarījuši. Bet ja nu, nefokusējas to vai neliekā vienu no prioritātēm un neaudzē to iekšējo kompetenci, kāpēc tas ir svarīgs, nu, tad tā inovācija tur nebūs vai būs daudz lēnāk. Tā kā, atbildot par to jautājumā, tieši par to inovācijām, tā kā pacelt viņu no tā pabērna lomu uz kaut kur kā vienu no prioritātēm. Bet no tādiem regulējumiem kaut kas tāds, kas šobrīd tāds liekas traucējošs. Atceros, mums kādreiz bija saruna par to pašu beztranču vērtspīrošanu, kas ļoti specifisks temats, nu, klausītāji, no tā jau ir būs atslēgušies, vai man liekas, arī plānā kapitalizācija, man liekas, mums bija tādas lietas, bet es tā neesmu pasakojis, kur šobrīd mēs ar to esam, bet vēl laikam procesā es tā pieņemu. Jā, nu, izmaiņas vēl tur nav ieviests, bet tā es teiktu, viņas noteikti ir vajadzīgas, bet viņas ir mazas tēmas, un tas arī, kas sākumā teica, ka nav tāda viena kaut kāda grandioza lieta, ka, nezinu, viss tur fitls jāpārraks vai tur jauns likums. Ir šīs mazās izmaiņas, un, bet tās mazām izmaiņām bieži mēs redzam kaut kādu tādu pretestību, un tas agal man kaut kā viņi savā kopā ar to, ka tas nav priorizēts, ka tās mazās izmaiņas palīdzēs šīs inovācijas, vai cilvēki varbūt līdz galam neizprot, kāpēc tas ir jādara. Ja
tās mēs varam jātur augstāk tā kā uzlikt tā kā agendā. Kad tas palīdzēs, nu, tad ar tām mazajām izmaiņām mēs varam tur atkal uzlikot. Nē, ja nebūs liela uzstāde, ja nebūs arī mazo lietu, arī lielo lietu, kas saka tajā visā. Vēl tāds man noslēgumā par nezinu, Latvijas arī vēl es prasīju par tiem ārvalstu ieguldītājiem tev sākumu, bet es aizmirstu tev pajautāt vēl vienu lietu par tiem Latvijas ieguldītājiem. Nu, kas ir tas profils, kas, ko tu redzi no Latvijas ieguldītājiem? Kas ir tie jaunāki, vecāki cilvēki? Viņi grib ieguldīt 100 tūkstoši, 2000, 10 tūkstoši. Nākal tur tā. Mēs esam skatījušies, kāds salīdzinās ar citu valstu tā kā investoriem, jā, vidējā investīcija uz visiem investoriem būs tur mazāk nekā, piemēram, no Vācijas, bet tālāk mums, piemēram, šobrīd kaut kādi vairāk tūkstoši investori no Latvijas, ja viņas visas tur salikt rindiņā, tu atkal redzētu ļoti lielas tur starpības. Ir cilvēki, kas tur investē tikai tur pārsimts eiro, ir tāda arī, kam tur ir pārsimts tūkstoši eiro investēt. Jā. Aktīvāk, mazāk aktīvi, gados atšķirība. Ir gan vīrieši, gan sievietes, protams, kopumā vīrieši investē vairāk, ir kaut kur tas sadalījums aptuveni 80-20, 85-15, bet to mēs redzam atkal visur tikai Eiropā, tas nav kaut kas atkal tur ļoti specifiski, ka Latvija ir kaut kur tur aizvai. Ja, kāpēc es to jautāju varētu par to, vai, jo man kaut kā ir tāda, nezinu, vēdera sajūta, ka mēs daudzos finanšu pakalpojumos kaut kā nesasniedzam to iedzīvotāju, kurš varētu ieguldīt. Viņam ir tā slinkā nauda, kas stāv kontos, un tagad viena ir jauna banka, kas cīnās par slinko naudu ar labākiem noteikumiem. Un bieži vien arī tas krāpšanu līmenis, ko mēs redzam, ir tīpaši investīciju krāpšanā, parāda to, ka cilvēkiem ir, nu, ir tev 60 tūkstoši, ko izkrāpt vienā piegājienā cilvēkam, tādam it kā ļoti vienkāršam. Nozīmē, ka tev kontā stāv slinkā nauda, kur tu neesi nekur ieguldījis. Un jā, tas, es varbūt noteikti marketinga stratēģijas ir domās, kas varbūt ir tas, kā varētu vispār vairāk sasniegt šos cilvēkus, lai viņi savu slinko naudu ieguldi, jo, man liekas, tā ir baigā problēma. Nu, vienīga lieta, man liekas, arī tāpēc, kā mēs šodien runājam, arī savās citās sarunās, par to ir daudz vairāk tikai jārunā, lai cilvēki saprast, ka ir iespējas investēt, un tas ir, es teiktu, tirgus dalībnieku uzdevums, tur asociācijas uzņēmums, kaut kādā mērā varbūt arī tur valsts iestāžu. Bet otra lieta ir tas, ka vajag noņemt arī tās barjeras, lai tam cilvēkam, kas nekad nav investējis, lai pirmo reizi atnākot, viņš nenobīstās, ka viņš varētu dabūt pakalpojumu, viņš vai viņa viegli investēt, bet viņam tur ir jāizpilda, cik tur veidlapas, cik tur brīdinājumi, tu liekas, ka nē, nu, šī tas izskatās tomēr jo, tur sarežģītāk nekā. Ja smēķēšana ir tikai viens un šeit ir astoņi, vai ne? Bet šis ir kārtīgāks par smēķēšanu. Jā, tā kā tās divas lietas, man liekas, tur, un pie viņām jāsēdā tur paralēli, tādā veidā jau to bumbiņu tur varēs tā kā ierulēt. Jā, labi. Paldies tev par dalību mūsu podcastā. Okay. Pie mums ciemās zīmē Ārtiņš Velters, Mintus līdzdarbinātājs un izpilddirektors. Mans vārds ir Edgars Pastars, jūs šodien klausījāties Finanšu nodarbības asociācijas podcastu Finanšu dialogs, kas ir par būtiskāko par un ap naudu. Bijām ēterā no maigajām Workland telpām biznesa centrā Verte un uz sadzirdēšanos citā reizē. Paldies! Paldies!